iepakojuma speciālists pēc jūsu izsaukuma ieradies. Tad šī ir tā pudelīte. Paskatīsimies. Ho-ho! Uzlabojums etiķetē! Vienkārši izcils līdzsvars! Palūkosim kādā gulstu rokā! Ho-ho! Kolosāli es jums teikšu! Tagad aizsardzības funkcionalitāte. Viena labākajam, ko es sportos mēģinājis! Tagad pačutīgums! Reāli pačutīgi! Visbeidzot slīdamība! Viegli slīd! Cēsu, laik! Viegli salus, vieglai dzīvei!